Re, viss ēters ir te. Bet ziņas mēs šodien iesākām arī ar ziņu par to, ka šobrīd tieši šajā stundā Polijas un Baltkrievijas pierobežā sākušās Krievijas-Ukrainas mieru sarunas. Tātad šis ir mieru saruna nākamais solis, tāpēc studijām par visu šo situāciju, kā arī par to, kas vēl varētu apturēt Krievijas rīcību. Esam aicinājuši Latvijas ārpolitikas institūta pētnieku un Rīgas Radiņu universitātes lektoru Mārtiņu Varguli. Labdien! Sveiki! Vispirms, kā esošā kara situācija varētu ietekmēt šo miera sarunu raundu? Visa pasaule un visnotaļ arī Ukrainas iedzīvotāji šobrīd cer uz miera sarunām. Un miera sarunām šādos apstākļos, protams, ir vieta. Te apšā laikā jāatzīst, ka it sevišķi šīs dienas miera sarunas vajadzētu skatīties ar nedaudz skepsi tā iemesla dēļ, vai to vēstījumu dēļ, ka šobrīd nāk šīs dienas laikā nācis gan no Putina administrācijas runas vīra, gan arī no Sergeja Lavrova, proti, ka militārā operācija, specoperācija, kā to dēvē Krievija, tiks īstenota līdz galam. Proti, tas ir skaidrs vēstījums, ka vismaz austrumu reģionu un jau tie reģioni, kuros notiek karadarbība, ka tā turpināsies un nekāda veida atkāpšanās no Krievijas puses šobrīd neizskatās darba kārtībā. Līdz ar ko arī pēc pirmajām sarunām, kad tika nosprausta šīs sarkanās līnijas, šķiet pozitīvākais, kas bija, ka tas panākt vienošanās par to turpināšanos. Par šīs dienas sarunām es arī būtu ļoti skeptisks, jo karadarbība notiek. Ir grūti iedomāties, ka Ukrainas puse šajos apstākļos arī pie kaut kā piekāptos, ņemot vērā, ka militārais karaspēks joprojām atrodas Ukrainā. Nu, mēs gan nezinām, ko nozīmē Kremļa izpratnē līdz galam, jo tas arī nav bijis definēts. Bet šobrīd, šodien Krievijas mediju telpā ir nākuši paziņojumi par to, ka Putins rīt varētu klajā nākt ar kādu publisku runu. Vai mēs varam saprast pēc kādiem signāliem, kas tas varētu būt, arī ņemot vērā to, ka nu, karš šobrīd rīt nedēļu? Ir, protams, ļoti daudz spekulācijas par šo tēmu. Viens ir potenciālā Vladimira Putina uzruna, otrs ir Valsts domas deputātu ārkārtas sanāksmē. Viena no opcijām, ka tiek izsludināts kara stāvoklis, pieteikts kars vai kā citādi, kas nozīmē to, ka vēl vairāk eskalēt situāciju. Tas ir iespējams, un šeit jāatzīst, ka arī ir divi potenciālie scenāriji, proti viens vai Kremlis izšķirās par plašu mērogu konvencionālu darbību, iesaistot arī citu dimensiju spēkus. To atļautu darīt šī karastāvokļa izlūdināšana? To atļautu karastāvokļa. Tā būtu jau cita operācija. Šobrīd, raugoties un analizējot Krievijas kanālus, ir liels uzsvers uz šo specoperāciju, ka tā nav pret civilajiem iedzīvotājiem, ka tā ir cīņa pret Ukrainas armiju. Šāda veida pagrieziens būtu jau cita dimensija. Līdz ar ko tas var būt paziņojuma mērķis, bet es, tā ir spekulācija par tēmu, tas būtu, protams, jāsagaida. Vai ir kāda situācija, kur analizējot šobrīd, jūs redzētu iespējamību, ka Krievija atvelk savus spēkus? Lielākā neziņa man personīgi pētot arī Krievijas kanālus, Krievijas informatīvo telpu, jāatzīst, ka tur šobrīd jau Putins ir uzvarētājs. Protams, ka lielā sabiedrības daļa ir šokā par šo gājienu, bet ja būtu nepieciešamība, Putins, iedarbinot savus komunikācijas kanālus, atrastu veidu, kā šobrīd iziet no situācijas kā uzvarētājiem. Šis naratīvs, kas tiek vēstīts Krievijas publiskajā telpā, proti, ka Putins teica un Putins izdarīja. Ja? Putins jūs brīdināja, Putins veica šo triecienu. Tā lielākā neziņa, vai ņemot vērā Ukrainas pretestību un ņemot vērā rietumu solidaritēto reakciju, vai viņš pats šobrīd emocionāli nejūtas kā zaudētājs. Un to mēs šobrīd, protams, varam tikai spekulēt, bet tā ir iespējams pat lielākā problēma un lieta. Vai viņš pats sajūt kā uzvarētājs šajā brīdī, ņemot vērā to, kas notiek uz Ukrainas, šo saliedēto reakciju, un ņemot vērā rietumu sankcijas, kas būs ļoti ilgtermiņā vērstas.
Bet tas nozīmē, ja šobrīd Krievijas informatīvā telpā ir šis uzvarētāja naratīvs jau pasludināts, tas nepalīdz, protams, konflikta risinājumā. Tas, un cerībām tam, ka viņš varētu atkāpties. Tas nepalīdz, šķeļu sabiedrības, vai ne? Tajā naratīvā, protams, ir daudzi papildu elementi, ka ja Krievija nebūtu iegājusi konkrētajā datumā, nākamā, tad tā būtu NATO, kas to būtu rīkojusi. Redzēt, mēs taču jums teicām, ka rietumi ir pret mums un visas šīs sankcijas. Tas ir tikai apliecinājums tai politikai un tā būsi mūsu pareizā pieeja. Bet mūsu izpratnē par to, ka Vladimiram Putinam ir nepieciešams kaut kāds uzvaras stāsts, tas stāsts jau ir. Tas tiek izstāstīts šobrīd. Sabiedrība, zināmā mērā, ir vēl vairāk mobilizējusies. Ja? Neizslēdzot to, ka ir sabiedrība, kas ir sašūmējusies un nostājusies šobrīd pret, kas varbūt bija pirms tam neitrāli. Kas, jūsuprāt, varētu vispār apturēt Putinu šobrīd, mainīt viņu domas? Es turpinu teikt, un es tiešām tam ticu, ka tā ir Krievijas sabiedrība. Bet šīs pirmās dienas, redzēsim, kas notiks brīvdienās, jo brīvdienās ir arī vairākās Krievijas pilsētās izsludināti vai vismaz sākas informācija par protesta akcijām. Cik tās būs daudzskaitlīgas, bet tā lielākā problēma vai izaicinājums ir tāds, ka šobrīd nav viena līdera opozīcijā sabiedrībā, kurš ar savu paziņojumu vai kā citādi ir spējis pavilkt pārējo sabiedrību. Nākamais, par ko arvien vairāk runā un šajā kodola šantāžas kontekstā, ir paši Krievijas oligarhi. Un Padomju Savienības augstākā kara laikā bija termins kriminoloģija pētīt, kas ir pietuvinātās personas Kremlī, kādas ir interakcijas starp ietekmes pusēm. Proti vienā brīdī, redzot, ka tiek atņemtas jahtas, kas varbūt tās būtu mazākais, bet jūsu aktīvi daudz tiek iesaldēti, jūs nespējat izlidot un nekā tam līdzīgi. Ka tāpat kā 99. Gadā oligarhi iecēla Putinu, tā arī ir spēcīga oligarhu kopiena, kura varētu, ja viņa var, to mēs nezinām, tā ir atkal spekulācija par tēmu, bet potenciāli tāda var iespēja pastāv. Šis spiediens varētu būt viens no izšķirošajiem, iespējams, lielāks nekā sabiedrības, kurā šobrīd šī opozīcija ir ļoti vāja. Tieši tā, jo sabiedrība pamatoti baidās. Mēs nevaram arī izslēgt to militārā spēka pielietojuma arī pašā sabiedrībā. Un zināms, ka jebkāda veida, pat vārds karš, ko šobrīd jums var maksāt ne tikai karjeru, bet arī iespējams brības atņemšanas pašdienām vai ilgāk. Līdz ar ko pašā Kremlī arī var būt sašūmēšanās ne tikai oligarhu vidū, bet arī ģenerāļu vidū, par ko es mazāk esmu pārliecināts, bet es domāju, ka tajā biznesa vidē var sākties sašūpošanās. Paldies jums par sarunu. Tad sarunājos ar Latvijas ārpolitikas institūta pētnieku Mārtiņu Varguli un Mārtiņš ir arī Rīgas Stradiņa universitātes lektors.